Конечно, на войне. Ладно, давай. Tas ir tukšs. Nē, tam vajadzēja būt cilvēks. Tur čidēm ir. Droši vien, ka būs tas pats. Bet tagad jau viņš nāk atpakaļ. Šito jau apīvo. Par māju. Jo viss ir vēl. Nu, imam stāpsalē beidz. Oj, kas sakauti, nu kā? Sūdi, pirmu, kādi sūdi? Viņi tak, gan šito trasi izskala, gan šito skala ir laidam tā kāra. Tur jau nekas jau nebija. Būdēc jums bija tirāks nekā mums. Nu kādi sūdi, kad nav? Nē, nevienš nebūs kādīt. Protams, viņš tak, nu jā, siltumā viņš ir augstu.